teicāt, ka nu, pārbaudot versiju par pašnāvību, to jūs arī agrāk esi teicis, un visējādos veidos meklē mirstīgas atliekas, un tad, ja tāds būtu, tad drīzumā būtu jāatrod. Un ņemot vērā to, ka no maija ir pagājis laiks, tad jūs esat izslēguši šo versiju? Nu, neesam galīgi izslēguši, protams, ka pastāv arī ņemot vērā to apvidu, kur tā mašīna tika atrasta un tā tālāk var būt visādie, bet protams, kad nu, laikam ejot, respektīvi, ja tā notika, ka cilvēks izdarīja šo te pašnāvību, grūti gan viņu par cilvēku saukt, bet tad būtu, nu, kaut kur jāatrodās, jā, tā, jo tie meklēšanas pasākumi tiešām bija ļoti, ļoti nu, ilgstoši un plaši un tā tālāk, jo nu, cita lieta, kā kāds cits cilvēkam atņem dzīvību, tad viņš slēpj tur un tā tālāk, nu, tas ir savādāk, kad cilvēks izdara pašnāvību, nu, tad tā īsti tāda slēpšanās nav. Protams, tur arī kaut kādi purvi varbūt un vēl kaut kas, jāteiksim, nu, kas saka, nu, visādi mēdz gadīties. Bet šī vairs nav prioritāra versija? Es teiktu tā, ka nē.